Zenta ērgle, 12. nodaļa, šaubas. Basketbola treneris staigāja apkārt sadrūmis un nerunīgs. Un ne bez iemesla. Skolas un viņa personiskais gods bija apdraudēts. Šovasar mācības beidza pašas labākās spēlētājas. Komanda bija palikusi bez centra, uzbrucējas un aizsarga. Kamēr satrenēs jaunās, paies laiks. Un vēl jau nemaz nevar zināt, vai kāda spēlētāja atradīsies. Uz šuvēju skolu kā par spīti nāca tikai normāla auguma meitenes, garās nezin kāpēc izvēlējās vīrišķīgākas profesijas. Jau kuro gadu viņu komandai bija pirmā vieta rajonā, pirmā arī starp profesionāli tehniskajām skolām, bet nu laikam tā būs pagātne. Svetlānu viņš bija pavisam piemirsis. Cītīgi trenējies, skolotāja Ziediņa pirmajās fizkultūras stundās apvaicājās. Svetlana klusēdama pamāja ar galvu. Tad ejam pie krūma, viņš pašreiz organizē jauno komandu. Nu, iemecoda metienu. Svetlana paņēma bumbu, nostājās uz līnijas un ielidināja grozā. Vēlreiz, lūdzu, Svetlanai tas nesagādāja ne mazākās grūtības. Tālo, Svetlana atkāpās līdz centram, bumba padancoja pa stīpu un ievēlās grozā. Pa pirmo? Vai es neteicu? Ziediņa apmierināti smaidīja. Kur man bija acis, ka šito meiteni nepamanīju agrāk? Krums sev pārmeta, nāksies krietni pasvīst, vai pietiks spēka un izturības? Nezinu, Svetlana pa paradumam paraustīja plecus. Ar Ziediņas palīdzību komanda pāris nedēļu laikā bija sakomplektēta. Treniņi 4 reizes nedēļā, darba rezervju sporta zālē un bez nekādiem fokusiem un kavēšanas. Basketbols krūmam bija sirdslieta. Svetlanai sākumā klājās grūti, tikusi pie bumbas viņa tūlīt pat centās to iemest grozā, nereiķinoties ar pārējām komandas biedrenēm. Tas nu nekam nederēja. Uzvarēt varēja vienīgi kolektīvi saspēlējoties. To, kas pārējiem bija ābeces patiesība, Svetlanai nācās apgūt no jauna. Treneris veda savas meitenes uz izcilāko komandu sacensībām. Turpat uz vietas analizēja viņu spēli, cīņas taktiku un pieļautās kļūdas. Skatoties no malas, viss šķita skaidrs un vienkāršs, bet uz laukuma Svetlana brīžiem apjuka, zaudēja bumbu un birdināja asaras. Piespēlē, piespēlē, māņu kustība, gros, mālacis sveta, no tevis iznāks īsta centra uzbrucēja. Vēlreiz, aizsardzība, nesapņojiet, driblēt, tempu, tempu, meitenes, nu kā bez rokām. Biedri krūm, kāds to bumbu šodien afārdojis? Nevis bumbu, bet jūs pašas. Droši vien tie puiši, kas tepat vestibilā laistās un gaida. Labi, pietiek, veikli uz dušām un mājās. Lai nebūtu nekādas klimstēšanas pa ielām. Dažai mamma uztraucas, kādēļ treniņi ievelkas līdz pusnaktī. Ko lai es atbildu? Svetlanas pirmajās sacensībās ieradās gandrīz visa otrā grupa. Neviena, ne otra komanda nebija vēl nekāda spēcīgā. Tomēr tās bija īstas sacensības ar tiesnešiem un līdzjutējiem. Svetlana sākumā sēdēja uz rezervistu soliņa, bet drīz vien treneris viņu iesaistīja spēlē. Pretinieces mainījušas taktiku, ievērojāt, krums pārtraukumā brīdināja, pagājušas uz presingu. Svetai tas nav tik bīstami, pretinieču centra uzbrucēja ir mazāk auguma, tādēļ piespēlējiet bumbu Svetai. Spēles azarts lika straujāk pukstēt sirdī, visi jutekļi, itin kā sāsinājās, reaģēja ātrāk, uzvara, kaulos salie nogurums, bet sirdīgais prieks, pavisam cits, nekā par labi pašūtu kleitu. Sveta mālacis otrā grupa auroja. Svetlana staroja, nevēsts vairs no gausuma, uz laukuma tā bija pavisam cita meitene, atsperīgs lēciens, ātra reakcija, asas kustības. Pa kuru laiku viņa to apguvusi? Šeit uz laukuma spēlējot, mūsu dampis nemaz tik briesmīgi neizskatās, Dēzija konstatēja.
Ja tu vēlreiz viņu tā apsauksi, smagi norausies, Elita noskaitās. No kā tad? No tevis vai? No mums abām, Ina īsi piebilda. Abas kopmītnes biedrenes bija uzņēmušās šefību par jauno sporta zvaigzni. Žēl, ka viņa nesāka agrāk, pirms gadiem pieciem, būtu iznākusi īsta Uļjāna Simjonova, bet nu vairs nekā, šo ziemu paspēlēs skolas komandā, tad aizies darbā un kas zina, kā būs pēc tam, Krums sūrojās. Jā, basketbols ir jauno spēle. Es zinu tikai vienu izņēmumu, Jāni Krūmiņu, kurš sāka vēlu un 34 gadu vecumā izcīnīja savu trešo olimpisko medaļu. Fizkultūras skolotāja, kurā arī bija atnākusi uz sacensībām, piebilda. Tev vēstule, sekretāre Mārta kādu dienu Svetlānai teica, sūtītāja bija Dēzijas māte. Mīļā Sveta, rakstu tev kolhoza valdes uzdevumā. Pērnvasar iepazinām tevi kā nopietnu, kārtīgu un apzinīgu meiteni. Mūsu ciemata šūšanas darbnīcai vajadzīga laba šuvēja. Kolhozs ir ar mieru maksāt stipendiju un piešķirt dzīvokli, ja tu piekristu pēc skolas beigšanas pārcelties pie mums. Neslēpšu, ka cerēju uz savām meitām, diemžēl viņām labāk patīk pilsētā. Pēc nedēļas tevs brauks pakaļ Dēzijai. Atbrauc arī tu, tad visu norunāsim. Mārčs bieži tevi piemin un liek sirsnīgi, jo sirsnīgi sveicināt. Šī vēstule Svetlana iebalza kā rāmuri papieri. Viņai nebija žēl pilsētas, bērnu nams, kurā viņa bija izaugusi, atradās laukos liela parka vidū. Maza meitene būdama, viņa sailgojusies pēc māmiņas, paslēpās birzī un stāstīja kokiem savas bērnu bēdas un noslēpumus. Pilsētā viņai trūka zaļās zāles, pa kuru vasarā pastaigāt basām kājām, dūmu un putekļu, pilnais gaiss ķērās rīklē. Nē, pilsētu viņa pamestu kaut šobrīd, bet kā ar sportu, ar lielo, klusībā lūlotā sapni par panākumiem un slavu. Vairākas dienas meitene staigāja kā apstulbusi, nedzirdēja, ko viņai saka, ko darīt. Šis jautājums iesēdās Svetlānas galvā, neatstājot vietas pārējiem. Rezultātā divnieks fizikā, divnieks matemātikā, pat vēsturē. Grupa satraucās. Visi rādītāji viņām bija labi, varēja cerēt uz pirmo vietu ceturksnī, bet nu pēkšņi trīs divnieki pēc kārtas. Nesakiet, meisterei, Svetlana lūdzās, es izlabošu. Dace nekādos kompromisos neielaidās, pēc darbnīcas sniegsi paskaidrojumu visai grupai. Svetlānai pašķīda asaras, viņas parīgi caur degunu, tās vilka uz iekšu, darbs nekādīgi neveicās. Vai tad pati neredzi, kleitai viena mala garāka, otra īsāka, meistere rājās. Svetlāna nopūtās un ārdīja ārā. Tās bija grūtas stundas. Nu stāsti, kas ar tevi notiek? Dace noprasīja, kad darbgaldi bija nokopti un kleitas kārtīgi sakārtotas skapjos. Es esmu tik vientuļa, Svetlana šņukstēja. Citiem ir vecāki, vecmāmiņas, krustmātis, bet kam lai es prasu padomu? Tu neesi vientuļa, tev esam mēs, un vēl meistere Liepa, audzinātāja Jurjāne un direktore. Svetlana izvilka no strīpainā darba tērpa kabatas saņurcīto Dēzijas mātes vēstuli. Dace ātri pārskatīja, tad izlasīja priekšā visai grupai. Meitenes klusēja, jautājums bija nopietns, izšķīrās cilvēka liktenis. Es tavā vietā nedomātu ne mirkli, meistere ierunājās pirmā. Darbs tāds pats gan pilsētā, gan laukos, te tu gadiem ilgi nīksi kopmītnē, vienā istabā ar citiem, tur tev piedāvā savu dzīvokli. Mūsu laucinieki vairs nav nekādi atpalikušie, katru nedēļu viņu autobusi rindām vien stāv pie teātriem un koncertzālēm. Ekskursijās, pat uz ārzemēm, viņi brauc vairāk nekā mēs, pilsētnieki, Dace piebilda. Es gan Svetas vietā nebrauktu, Ina paziņoja, man lauki līdz kaklam. Vasarā vēl nekas, bet rudeņos un pavasaros dubļi līdz ceļiem, no mājām uz skolu un atpakaļ diezgan izbridos. Pietiks visam mūžam. Cita lieta šeit, pilsētā. Es jau neko,
Man lauki patīk, vienīgi basketbola dēļ, Svetlana stostījās. Vai tad tur nav sporta zāles? Ir gan, pat daudz labāka nekā mūsu skolā. Kas tev liec sportot? Jā, bet, Svetlana aprāvās, viņa kautrējās citiem stāstīt par pašu slepenāko sapni, kļūt par slavenu basketbolisti. Sportista slavas laiks rīs, Dace, itin kā uzminējusi Svetlanas domas, turpināja. Kamēr tu izcīnīsies līdz meisterkomandai, būs, gribi vai negribi, drīz vien jāiet prom. Citas jaunākas, veiklākas nāks tavā vietā. Kad Silvija Krodere spēlēja līdz 29 gadiem, bet Dzidra Karamišiva pat līdz 34, man tikai 17. Karamišiva ir izņēmums. Dēzi, vai tu sestdienas vakarā brauksi uz mājām? Svetlana nākamajā dienā apjautājās. Viņa bija izlēmusi. Jā, un kas tad ir? Es došos tev līdzi. Nekas nesanāks. Mašīna jau pilna. Edīte ar savu draudzeni arī pošas. Sestdienas vakarā Svetlana piezvanīja uz Dēzijas dzīvokli. Atsaucās Edīte. Dēzija aizbrauc uz laukiem. Kas zvana? Sveta. Vai viena pati? Jā. Svetlana pakāra klausuli. Ir gan tā Dēzija riebekle. Aiz skaudības viņa uz visu spējīga. Svetlana sameklēja papīru un ķērās pie rakstīšanas. Mīļā Dēzijas mamma, lūdzu pasiņojiet kolhoza valdei, ka esmu ļoti pateicīga un labprāt pieņemtu tās priekšlikumu. Gribēju aizbraukt un pati paziņot. Diemžēl Dēzija teica, ka viņas mašīnā man nēsot vietas. Šī vasara bija pati skaistākā manā mūžā. Paldies par rūpēm un mīlestību, kur jūs abi ar vīru man parādījāt. Sirsnīgi sveicieni fermas darbiniecēm, manam mīļajam negantniekam, lūdzu iedodiet maizes riku. Jūsu Svetlana sērmūkse. Tajā pašā vakarā Svetlana vēstuli iemeta pastkastītē. Kur Sveta? Māte noprasīja, kad novakarē mašīna iebrauca pagalmā. Nav. Kā nav? Vai viņai kas noticis? Ko tu uztraucies, mam? Svetai tevi lauki pie viena galva vai otra. Viņai tagad galvā basketbols un cits nekas. Pat divniekus noķēra un nācās atskaitīties komjaunatnes komitejā. Neticu. Tu kaut ko slēp, Dēzi. Paskaties man acīs. Tev tikai Sveta tā labā. Es vairs neesmu nekas. Dēzi ir dusmās kliedza un ieskrēja mājā. Kur viņa mums tev tāda radusies? Ļauna, nenovīdīga, slinka, izlaidīga. Izlutinājuši esam māt, pie darba neesam radinājuši. Savā vaļā auga, ko gribēja, to darīja. Bet kā tad Edīte? Edīti pieskatīja vecā mamma, no mazotnes abas kopā strādāja. Tūkstošiem teļu esmu izaudzējusi pa šiem gadiem, māte sarūktināti noteica, bet paša meitu neesmu pratusi, kā nākas pieskatīt. Nebēdā, māte, vēl jau viss nav zaudēts, varbūt nav par vēlu. Baidos, ka ir. Māte ar priekšauta stūri izslaucīja asaras. Meitenes galvas noliekušas rakstījas atcerējumu. Trūcīgā zemnieka tēls Andreja Upīša darbos. Tēmats pietiekami plašs, lai ik viens spētu kaut ko uzrakstīt. Upīts garajā un darbīgajā mūžā sarakstīs vai veselu bibliotēku, bet mūsdienu jaunieši negrib lasīt. Kā ieinteresē? Skolotāja Jurjāne ar savu grupu aizbrauca uz skrīveriem, izstaigāja zaļās zemes takas, apskatīja Andreja Upīša muzeju, paša stādīto dārzu. Palasiet, cik grūti dzīvoja lauku cilvēki vēl pirms 100 gadiem. Zarēnu Kārlis zemes un māju dēļ upurēja Lienes mīlestību. Liena par naudu pārdeva savu jaunību vecajam pretīgajam sveķāmuram. Jurāte Jurāne sēdēja zem nosarkušās kļavas Upīša dārzā un lasīja zaļās zemes fragmentus. Meitenes apkārt satupušās domīgi klausījās. Liena bija mūsu vecumā. Es gan pie tāda pretīga veča nepar ko neietu. Toreiz bija pavisam citi laiki, viņai nebija citas izejas. Vienalga, braukt uz Rīgu, kā ošu Anna. Mūsdienu meitenes nav tādas aitiņas kā Anna, zina, kā bērni rodas. Un zina arī, kā tik no tiem vaļā,
Dēzija piebilda pietiekami skaļi, lai citi sadzirdētu. Labi, ka tie laiki pagājuši uz neatgriešanos. Tā jau ir, skolotāji, bet upīša grāmatas ir tik bezcerīgi biezas un par sen pagājušiem laikiem. Skuiņa, dripes darbi, cita lieta. Tos izraujam vienā paņēmienā. Lieciet, skolotāji, to grāmatu nost, labāk uzspēlēsim bumbu. Žēl, ka mīlestību un literatūru nevar iedēstīt kā puķi, bet puķei arī vajag labas augsnes un rūpīgas kopšanas, tikai tad tā krāšņi ziedēs. Vai esmu bijusi uzmanīga un pacietīga dārzniece, jaunā skolotāja domāja. Skolotāji, nāciet spēlēt mūsu pusē, citādi Svetas komanda mūs sasitīs lupatās. Jurātei tikai 25, viņai arī patika izkustēties. Piedod upīt, viņa saudzīgi uzklāja zaļās zemes sējumam virsū lakatiņu un pievienojās spēlētājiem. Zibenīgā gremde, gandrīz vertikāli paralēli tīklam, vēl nebija aizmirsusies, pretinieces noelsās vien. Tikai tagad viņas uzzināja, ka Jurāte Jurjāne spēlējusi Republikas studentu izlasē. Trešajā kursā audzēkņi izpildīja vienīgi pasūtījumu darbus. Tas bija daudz interesantāk nekā vienveidīgā masu produkcija. Skolas šūšanas darbnīcām bija sava pastāvīgā ikgadīgā klientūra. Iecietīga, ja meitenēm kaut kas nepadevās, kā iecerēts. Pasūtījumus pieņēma meisteres, kuras labi pazina savas pasūtītājas. Žēl, ka mēs neredzam sievietes, kurām šujam šīs kleitas, Baiba ieminējās blakus sēdošajai Dacei. Apmēram jau var iztēloties pēc izmēra, pēc izvēlētā fasona. Piemēram, manējā noteikti ir pusmūža sieviete, jo fasons atturīgs, liela auguma, padrukna, nopietna, par to liecina pelēcīgā krāsa, vecmodīga, tagad tādas krādziņas vairs neizvēlas. Viņa varētu būt skolotāja. Tu tis manējā viegluprātīga jauniete, tie viņa droši vien blondiem matiem, tādām piestāv zila krāsa. Paskaties, kleita vienos volānos, esmu gluži nomocījusies. Aizesim pie meistres, pajautāsim, vai esam uzminējušas. Tu domā, viņa teiks? Kādēļ ne? Baibai gandrīz taisnība, tā ir kādas meitenes izlaiduma kleita, bet Dacei tikai daļēja patiesība, Pasūtītāja strādā ministrijā. Brīdi abas draudzenes šuva klusēdamas. Baiba cīnījās ar nepaklausīgajiem volāniem, kas negribēja un negribēja veidot vienādus viļņus. Dace rūpīgi piestrādāja apkakli. Drāna bija irstoša, tādēļ nācās ļoti uzmanīties. Žēl, ka mūs sagatavo tikai par izpildītājiem. Cits izvēlas fasonu, cits piegriež, mums atliek vienīgi sašūt. Pats svarīgākais un interesantākais ir izvēlēties katra cilvēka augumam, vecumam un raksturam vispiemērotāko modeli. Man gribētos visu darbu no sākuma līdz beigām veikt pašai. Tev ne? Nezinu, neesmu par to domājusi. Mamma saka, tad jābraucot uz Tallinu, tur mācot modelēšanu. Meisteri Liepu lūdz uz pieņemšanu, kāda meitene durvis pavērusi sauca. Pasūtījuma nofermēšanas telpā sēdēja vecākā meistere un sveša sieviete. Importa trikotāža, kliente pabīdīja uz meistares pusi spiltu puķotu audumu. Es gribu šito, atšķīrusi biezā itāļu modes žurnāla, linējā jaunāko numuru, viņa ar smailu, tumšsarkanu nagu, norādīja uz ekstravagantu modeli. Liepa kritiski novērtēja klientes pakuplu augumu. Gadus, kas tuvojās pusmūžam un nezināja, ko iesākt. Vai drīkstu paskatīties, viņa palūdza žurnālu. Taisnā ceļā no Itālijas, vīrs atveda. Šis arī ir ļoti glīts modelis. Nē, tas ir pārāk vienkāršs un prasts. Man vajag šikāku. Liepa paslipus nopūtās. Noņēma mēru un nozīmēja uzlaikošanas dienu. Vai ātrāk nevar, kliente bija neapmierināte. Meitenes ir ļoti noslogotas, un viņām vēl arī tik veikli nevedas. Kam tad esat jūs? Vecākā meistere klusēja. Nebija vērts klāstīt, ka viņai jāseko 28 audzēknēm,
kurām galva tāpat pilna ar jaunību, dziesmām, mīlestību, dejām un citām par šūšanu daudz interesantākām nodarbībām. Man citi pienākumi, viņa atteica, es iedošu pa virsu. Liepa nosarka. Es neesmu restorāna šveicars, pie mums dzeram naudas neņem. Dāma izbrīnās atcēla uz augšu uzacu lokus. Kāda dzeram nauda? Piemaksu par ātrumu, pie mums ir gluži normāla parādība. Ātrā veļas mazgāšana un ķīmiskā tīrīšana. Viss maksā dārgāk. Te ir skola. Ja ne, ne, dāma paraustie plecus un cēli izgā no pielaikošanas kabīnes. Meistere negribīgi ķerās pie piegriežņu izgatavošanas. Parasti darbs viņai ritēja, bet šoreiz nevedās. Kādi tik cilvēki nav mūsu, mīļajā zemītē? Lielum lielais vairums godīgi strādā un dažkārt ar pūlēm savēl galus kopā, bet dažam, kā pasakā zelta dalderi, no debesīm krīt. Darbnīcā visas meitenes čakli strādāja, vienīgi dēzeja, garlaikoti vīlēja nagus. Pielūko, ka nesabojā, meistere nolika izgrieztos gabalus dēzijai priekšā. Tā ir dārga drēbe, kas pie mums nav nopērkama, un neceri uz svetas dacis vai baibas palīdzību. Es pati sekošu, lai tu katru vīli no pirmās līdz pēdējajai paveiktu savām rokām. Parādi, ko vari. Dēzija negribīgi ķērās pie darba. Līdz praktisko nodarbību beigām bija tieši 2 stundas, 16 minūtes. Mīkstais audums glāsmaini kļāvās pie rokām. Dēzija sadiedza sānu vīles un uzvilka kleitu sev mugurā. Nu kā, tajā jau var sabās 2 vai pat 3 tādas kā tu, Dace smējās. Nemaz nerunā, tagad plandošās modē. Panāc šurp, apskatīsim, Kristīne Liepa pavēlēja. Es jau domāju, kur nu tik ātri, lūk te viena vīle šaura, otra atkal pārāk plata un sadiegts nekārtīgi, vajag mazākiem dūrieniem, lai klientei pie pirmās uzlaikošanas kleite nenokristu no muguras. Ārdi ārā un šuj par jaunu. Kādēļ viņa manī tā iedusies, Dēzija šņāca. Vai tu ko teici, meistere apjautājās? Nē, neko. Šūt jaunu viņa iemācīsies, bet laba šuvēja laikam gan nekad nebūs. Liepa, noskatoties Dēzijai pakaļ prātoja. Vieglas dzīves tīkotāja. Uzdziedāt meitenes kaut ko jautru, man šodien tāds drūms prāts. Vēl 3 nedēļas un jaungada brīvdienas. Vai jūs varat to aptvert, meitenes, Dace ierunājās. Ja mēs arī šoreiz būsim pirmās, brauksim ekskursijā uz Maskavu. Lielākā daļa meiteņu mūsu valsts galvaspilsētu vēl nebija redzējušas. Es no stacijas taisnā ceļā iešu uz sarkano laukumu, Svetlanas apņaini teica. Dēzija klusēja. Maskava viņu vairs neinteresēja. Kopā ar tēvu un vecāko māsu viņa to bija izbraukājusi krustām šķērsām. Tobrīd grupas meitenes vēl nenojauta, ka tieši Dēzijas dēļ ilgotā ekskursija izjuks. Pirmajā uzlaikošanā kliente pati deva norādījumu sānos kleitu ieņemt. Vai nebūs par šauru, meistere apvaicājās. Nebūs, man ir importa korsete. Meistere rūpīgi ar saspraudītēm iezīmēja vīļu vietas, palaboja plecu daļu un piedurknes. Šoreiz Dēzija patiešām centās. Pat romāns ielikts atvilknē stāvēja nelasīts. Visas vīles bija kārtīgi apmetinātas, nekur nekarājās lieki diegu gali. Redzi, nu, ja tikai gribi, tad vari strādāt tīri labi, meistere paslavēja. Bet nelaime jau tuvojās ne tikai Dēzijai un visai grupai, bet galvenokārt labajai mīļajai meistrei Liepai. Šausmas pēc kājas izskatos, dāma nākamajā uzlaikošanā sasita plaukstas. Šitā izķēmo cilvēku, sānos kunkuļi, vēders kā grūtniecei, pleci nošļukuši, vai nezināt, ka pašreiz modē polsteri? Bet jūs pati, meistre mēģināja iebilst. Ko es pati? Jūs esat šuvēja, nes, jums vajadzēja redzēt. Bet kur tad importa korsete? Liepa redzot iesprūdušos apaļumus, mēģināja glābt situāciju. Kāda korsete? Ko jūs tur murgojat? Kliente aizsvīlās vēl vairāk.
Nekas ļauns nav noticis, mēs izlabosim, meistere mierināja. Pārdīsim un palaidīsim vaļīgāk. Rezerves mums ir pietiekamas. Dāma nomierinājās un teicās pienākt pēc pāris dienām. Uzbudinātā liepa krietnu brīdi sēdēja uz laikošanas telpā un smagi elpoja. Tikai neuztraukties, gan viss būs labi. Viņa pati sevi mierināja. Atnes man glāzi ūdens, viņa palūdza vīriešu uzvalku meistram krauklim, kas parādījās uz laikošanas telpā. Vai tev slikti? Es pasaukšu mūsu dakterīti. Nevajag gan pāries, nav jau pirmā reize, man pēkšņi sakāpa spiediens. Meisteri ieslidināja mutē tableti un izdzēra pasniegto ūdeni. Laiks doties pensijā, viņa skumji pasmaidīja, tikai žēl šķirties no skolas. Pats zini, puse mūža te pavadīta. Paņēmusi nelaimīgo kleitu, liepa lēniem soļiem, kāpa uz darbnīcu. Izārdi sānu vīles un krūšu iešuves, tikai uzmanīgi, lai nesubojātu audumu. Viņa teica Dēzijai, kleita par šauru. Dēzija ķērās pie darba, pēc brīža viņas acis izbīlī ieplatās vēl apaļākas. Šuvuma vietā bija redzama plata, sakapāta sliede. Ak, tu mana nelaime, meistere novaidējās, kurš gan tik plānu audumu šuja ar resnu adatu? Beigts, pagalam, te vairs nekas nav līdzams. Tu arī esi stulba kaita, meitenes uzbruka Dēzijai, vai acu nebija pierē? Kā šuvu velveta kleitu tāda ta palika mašīnā, un es pat nepaskatījos, Dēzija taisnojās. Tev jau nekas, bet meistere pārdzīvo. Pamēģini pamazgāt, Dace deva padomu, varbūt šuva aizvelkas ciet, ne jau visu kleitu, trakā, ņem mazu lupatiņu. Meitenes ar cerībām vēroja, kā Dēzija ieziepē drāniņu, cītīgi berzē un skalo. Dace pati uzlika gludekli vēl mitrai drānai un pacēl to pret gaismu. Nekas nelīdz, tā pat redzams, viņa nopūtās, maskavu nu mums neredzēt. Atradusi par ko bēdāties, Dēzija vīzdegunīgi sarauca degunteli. Kas tur liels? Pieklusti, Svetlana, kura vairāk par visām meitenēm sapņoja par Maskavu, viņu apsauca. Sakumusi un nelaimīga meistera lapsa ar kleitu rokās otrā dienā iegāja direktores kabinetā. Apskrēja visus komisijas veikalus, tieši tādas drānas nav, ir līdzīga, bet es bez tās dāmas ziņas neuzdrīkstos pirkt. Nu būs lielas nepatikšanas. Atvainosimies, piedāvāsim atmaksāt vērtību. Viņa ar to neapmierināsies, kā nekā liela vīra sieva. Mīļo, Kristīne, jūs mums esat tūkstoš kārt vērtīgāka par šādām dāmītēm. Neuztraucieties, gan nokārtosim. Vai man varēja ienākt prātā, ka audzēkne bez 5 minūtēm diplomēta šuvēja pieļauj tik rupju kļūdu? Pirmo reizi manā mūžā tāds brāķis no kauna visu nakti neacu nespēju aizvērt. Direktore nomierināja veco meisteri un aizsūtīja uz mājām. Tad smagi nopūtusies, pacēla klausuli. Kristīne liepa un otrās grupas meitenes nekad neuzzināja, kā viņa nokārtojusi šo lietu. Arī labi situēja tā dāma, skolā vairs nekad netika manīta. Kādu nedēļu Dēzija staigāja nerunīga, tāda kā nomākta, tad vispār pārstāja nākt uz skolu. Vai viņa patiešām tik smagi pārdzīvo to gadījumu ar kleitu? Muļķības tas nepavisam neizskatās pēc Dēzijas. Kādēļ tad viņa nenāk uz skolu? Jāiet apraudzīt, Elita tas ir tavs pienākums. Elita bez īpašas sajūsmas bija ar mieru. Klausieties pārāko jaunumu, viņa nākamajā rītā pavēstīja. Nu kas, nevelc karumā? Dēzija precas. Es ir beigta, klai vaļā. Kā norunāts, aizbrauc uz imantu, Dēzija pati atver durvis, mugurā zīda rītakleita ar krāsainajiem papagaiļiem, gāra līdz zemei, uz galda kristāla vāzē pasakainas rozes. Cienājies, šī man pasniedz importa šokolādes konfekšu kārbu. Tādu es redzēju pirmo reizi. Man jau līdz kaklam, šī saka, kādēļ nenāc skolā? Es šai prasu, tādēļ, ka man riebjas, es, protams, mēma. Un tad Dēzija izšāva
kā no ložmetēja. Ejiet jūs visi bekot, es precos. Ar ko tad? Šis esot universāla veikala direktors kaut kur provincē, pašam sava automašīna un divstāvu māja. Droši vien beigais vecītis ar pliku pauri un apaļu vēdriņu, Daci iesmējās. Dēzie teica, ka esot pāri 30, tīri jestras, modīgi ģērbjoties un jautras pēc dabas. Es gan tik vecu negribētu. Es arī ne, un vispār es precēšos vienīgi aiz mīlestības, Baiba to teikdama, spēja nosarka. Tu domā, ka Dēzija man tas pēc? Baiba paraustīja plecus. Viņai vienmēr seksa skrūve bijusi vaļīga. Svetlana atcerējās pagājušās vasaras balli un tikai tagad saprata, ka Dēzija viņai toreiz stāstījusi patiesību. Nezin, vai šis ir tas pats pielūdzējs, kas toreiz. Muļķa gatavā. Būtu pacietusies vēl dažus mēnešus, pabeigusi skolu, Daci prātīgi sprieda. Kas zina, varbūt nevar gaidīt. Apkaunies! Kur viņa to papuci nozvejojusi? Kādā lauku ballē, Elita stāstīja. Kā šis ieraudzīs, tā vairs negribējis atstāties. Viņas dēļ izšķīries no sievas, katru nedēļu braucot uz Rīgu ar rožu pušķiem un dārgām dāvanām. Sākumā Dēzija par precēšanos negribēja nedzirdēt, bet šis tik borējot savu. Viņa dzīvošot savā mājā kā princese, netrūkšot ne putna piena. Līgavas tērps jau sagādāts, Benedikts to raušus izrāvis no kādas iesūtītas pakas, plīvurs no mežģīnēm ar baltām pīpenēm, tādi ārzemēs esot modē. Pēc pāris dienām skolā ieradās pati Līgava. Sākumā meitenes viņu gandrīz vai nepazina. Lapsas imitācijas kažoks, franču zābaciņi, amerikāņu trikotāžas kleita. Pēc mēneša kāzas un čau vecā dzīve – Man te viss sapriebies līdz kaklam. Es gribu būt brīva un dzīvot, kā man pašai patīk, Dēzija lielijās. Paklau, bet tev taču vēl nav 18, Daci iejautājās. Sīkumi, Benis apsolīja nokārtot. Viņam ir visādi blatiņi. Viņš ir gluži apmāts no laimes. Man vajag tikai iepīkstēties, kad viņš jau metas izpildīt. Kā suns, kuram pamet kaulu. Un kā viņš prot mīlēt, ar jums jau par tādām lietām nedrīkst runāt, tāpat nesapratīsiet. Ai, bērniņ, reizēm tā vieglā dzīve vērsas smagāka par smagu, meistera Liepa nopūtās. Ceru, ka vismaz tavējā būs laimīga. Jā, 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 Dēzija iesaucās un nezin, kāpēc pēkšņi sāka raudāt. No Baibas dienas grāmatas. Salīdzināt savu vīru ar suni. Es gan tā nevarētu. Un ja nu vēlāk suns parāda zobus, ko tad? Neizskatās, ka Dēzija būtu pārāk laimīga un iemīlējusies. Iziet pie vīra, kas viņai gandrīz tēva vecumā, mūsu laikos ir vienkārši muļķība. Uz kāzām aizbrauca Baiba un Dace, kuras Dēzija izraudzījās par Līgavas māsām. Pēc ziemas brīvlaika meitenes uzzināja, kā viss norisinājies – Māja bijusi stāvgrūdiem pilna ar viesiem, dējošana, dziedāšana, līgavas zakšana, mičošana, kā jau kāzās pieņemts. Jaunais vīrs esot tīri jēdzīgs, toties viņa māte, veca kaulaina sieva, gārā līdz kaklam aizpogātā melnā kleitā, ķēdēja iekārtu zelta krustu skrūtīm, lūpas plānas saknieptas, pakausīs irmo matu copīte. Dēzija lūgusi viņas abas, kādas pāris dienas paviesoties, palīdzēt savest māju kārtībā. Vecā visu laiku staigājusi meitenēm pakaļ un skatījusies uz pirkstiem, laikam baidījusies, ka kaut ko nenozog. Ne Baiba, ne Dace nepastāstīja savām biedrenēm par scēnu, kuras liecinieces viņas abas bija. Naktī istabā, kur meitenes gulēja, pēkšņi ieskrēja Dēzija. Glābiet, viņš mani grib nosist! Benedikts nemaz vairs neatgādināja suni, kurš paklausīgi pienes koku savai saimniecei. Mati izspūruši, seja sarkana no dusmām. Tu man dzemdēsi bērnu, kaut arī nāktos turēt tevi ieslēgtu istabā. Negribu, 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 Dēzija dusmās kliedza un sita ar dūrēm vīram pa krūtīm. Piedodiet, meitenes, jaunais vīrs atvainojās, maza ģimenes scēniņa. Paņēmis raudošo sievu uz rokām, viņš to kā mazu bērnu
iznesa no istabas.